Raidījumu cikla Es varu būt zaļš 5. sezonas 12. epizodē uzzināsim, kura domu biedru grupa ir iegūsi vides ideju konkursa galveno balvu iespēju apceļot Latviju. Vērosim, kā vīriešu krekli pārtop sīviešu kreklos, iepazīsim sikspārņu sugas, kas sastopamas Latgalē, un piedalīsimies jūras pludmaļu monitoringā. Nepalaid garām sezonas noslēguma raidījumu svētdien 20. augustā 9. vakarā kanālā RTV. Es varu būt zaļš! Raidījumu finansiāli atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds.